Kā Jānis Blums un Jāņis? Parasti pie saviem mājās langstiņos, pēc visām tradīcijām, jā, kuram ugunskuru, tur apģērbamies tērpos citreiz, lecam pāri ugunskuram. Nu, protams, ugunskurā tad... nekrīt uz sarni viens? Nē. Tad parasti... Vecie komandas biedri atbrauc? Vairāk kādreiz mēs svinējām kopā, jā, bet ne pie manīm, bet mēs īrējām tur māju, bet tagad par cik es zinu, visi aizgājuši savās dzīves, tad tā retāk, un tad tagad vairāk savā ģimenes un draugu lokā mēs svinam, jā, tur pamakšķerējam, tur ar vainagiem, tur, nu, mēģinām pēc visām tradīcijām, lai būtu uz galu, tur sieras, šašļiks, tur, un tā. Un alus, jā. Nesvaipsim.